Una izjutrajumskovā bugacē samiekšs NHL 17 un aiziet Latvijā pret Team Slovākija sākām. Nu ko, sprukts pret, nav nejausmas iemetienā, aiziet sprukts. Vādēļ zaudējam ripu. Nu ko, beidzot sagaidījām NHL 18, o, sasodīts. 18 trailerīti, bet, ova. Nu tāds viņš nu bija. Protams, tas nebija pilnais. Pilnais trailerīs nāk sarā 22. Datumā. Tātad gaidām. Ok. 4 minūtes jau nospēlētas. Aiziet. Daugavīns. Rozītīs. Nu ko? Daugavīns. Garmalu. Jā. Tiekam, tiekam. Labi, spēlē vārdsargs. Nolādēts. Oba. Ripa gandrīz patildo vārtos. Aiziet Latvijā pēc Slovākiju. Ko Daugavīns. Ei. Mēs periods jau nospēlē, tas 10 minūtes aiziet. Dzierkals. Wow. Aiziet kulda. Nu ko? Labi, 1-0. Nu ko? Labi. Izdevās. Vēl divpret vārdsargi izgāja. Mārtiņš Zierkals kulda un Bārtuls piepalīdz ļoti. Labi, piespēle bombs un ar šmetiens tieši augstšajā sturī. Labi. Reķis. Nu ko? Avi, izlauzāmies sauri. Slovāku aizsardzībai, nu ko? Lisbeth. Wow. Iespēja. Oh, fuck. 2 minūtes tieši tā. Labi, labi, labi. Girgensons. Oši. Labi. Nu ko? Karstums. Girgensons. Aiziet. Labi, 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 labi. Pieturam ripu. Lai sasodīts.
Nedodam. Un mums vēl ir vairākums. Labi, aizturētais sots. Ok. Nu ko, Girgens sāc. Labi, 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 turpinam, turpinam. Ā! Dabijām rīķi, dabijām rīķi. Nu! Ak, Dievs! Sasodīts. Pirmais periods ir beidzies. Labi, 1-0, labs metiens Latvijas Slovākija. Ar jums kopā Bugats. Turpinām skatīties šo kanālu. Otrais periods var sākties. Nu ko, 5-3 spēlēsim. Aizie. Jā, izmanto. Girgens. Nā. Nu ko? Neiet vēl iekšā arī. Aizzi. Nu ko? Ir 2-0. Talk. Semgus Girgensons un Jepaulovs piepalīdzēja. Nu ko, čarā? Nāk ārā no kastes. Nu ko? Aiziet. Ja Girgensons iemetienā. Karsons. Ui. Nu ko? Nu. Nav. Apjucis pretinieks kaut kā dīvaini spēlē. Nu ko? Eič, davīja ripu un zaudē. Labi, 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 sisojos. Bukats, nu ko? Ej, aizsardzība, labi. Aizsardzība bija vietā. Tas metiens bija liela kliks. Nu ko? Vēl 10 minūtes jāspēlē. Otrajā periodā.
Kirgensons. Nu ko, atsargāj šo uzbrukumu. Slovāku vārdsargs. Nu ko, rezultāts ir tāds kā ir 2-0. Ķēniņš. Sasēdīts. Lisbergs. Rozītis. Nu ko? Dogovič. Tieši tā 3-0. Septiņas minūtes, 21 sekundes atlikusi, ko spēlēt. Nu ko? Sasodīts, labi, guļļaus, skūdā. Wow, what the fuck? Trīs viens. Skatāmies atkārtojumu. Mariens Gaborigs, un kurš gan cits. Vēl joprojām, Mariens Gaborigs. Vēl joprojām. Mariens Gaborigs, no ava! Sasodīts. Caur kājām un čarā ar Dano piepalīdz. Nu ko? Turpinā. Avos. Lisbergs. Okay. Players tired, about to get a rest, but still seconds to play in this period. Yeah. Wow. Two periods have been played. They've worked pretty hard at it, and they get a well-deserved rest. Third period coming up shortly. Ar jums kopā bogats? Otrais periods ir beidzies. 3-1 rezultāts. Paldies, skaties. Paldies, abonējiet, spiežat laiku un stāstat saviem draugiem par šo kanālu. Jūs esat paši labākie un...
turpina tādi arī būt Gīgensons. Sasodīts haļāks. Oh fuck. Bipa. Bipa ārā no laukumā, nu ko. Gandrīz. Pretnieks guva otros vārtus, sasodīts Vasiļevs. Karsums, nu ko. Sīdēvs nolādāts rozītīs. Nu taču. Karsums aiziet uz priekšu. 4-1. Nevainojama piespēle un Daugaviņš. Lieliski triec ripu vārtos. Skatamies. Kaspars Daugaviņš Karsums un rozītīs. Labi. Kai Vasiļevs iemetienā, nu ko? Latvija pret Slovākiju, tāds nu ir šis rezultāts šobrīd. Ai. Vārtos. Nu ko? Dzierkals. Wow. Nu ko? Nu vat kļūdā tālu 4-2. Sasari. Daudz kļūdījos un atkal vārtus gūts Gaboriks. Kurš gan cits, nu ko, uzvaram iemetienu un laižam uz priekšu. Aizmirstam tos vārtus. Tā bija neliela kļūda, kas maksāja ar vārtu zaudējumu, nu ko. Kuldā. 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 Nu ko, Gudļevskis. Haļāks. Nu ko, 4-2. Opa. 5-3. 5-2. Ar jums kopā Bugats. Super. 5 minūtes 35 sekundes atlikuši līdz spēles beigā. Edgars Kuldā būka dzierkals. Tam. Labi, ķēniņš pārtver ribu. Abols iet uz priekšu.
Bet, ne, noturās, notur ripu pie sevis, bet zaudējam 0-4. Abūs. Štanga. Sa sodīts. Sprukts. Red leaks. Sasūdīts, ja Paulovs. Tālu, nu ko? Nē, davai, nu, nē, gribējis uzsākt cīņu. Pretnieks 5-2. 17 sekundes atlikušas stīt spēles beigām mezarus ar... Ar to otru iet reāli. Iet reāli kasti Andrejs Mezaros un Jekaps Redlings. Sēžu kastē. Aizi. Daugaviņš. Tālu. 5-2. Neliela punktiņa par to, par šo spēli. Un ar jums kopā bija Bugats. Liels paldies visiem, kas abonēja šo kanālu. Sasniegsim 500 subscriberus, izlozēsim Xbox 1 atā. Ar jums kopā bija Bugats. Tiksimies nākošais. Čau!